Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visu futbola draugu. Pasaules čempionāts jau tūliņ sāksies. Un mēs kopā ar Arvīdu Rasu šodien parunāsim par to, kurš tad varēs uzvarēt. Jo čempionāts notiks Katārā. Nu, mēs esam visi redzējuši filmu, iespējams Netflixā, kā vispār tik pieņemt Katāru, bet par to citreiz. Šoreiz tikai par pašu futbolu. Sveiks, Arvīdu. Sveiks, Valdi. Nu, mēs par futbolu ļoti reti runājam. Nē, mēs runājam reti, bet tepat laikā es paņemšu, kur tas kronis, jā, es viņu šitien te uzlikšu tā, 2014. Gads, tas ir pirmais pasaules kausas, ko mēs runājam. Tā, kurš prognozēja Vācijas uzvaru? Tā, tad par ko kāds smējās, ka neviena Eiropas komanda tajā puslodē nekad neko nevar. Tas bija pirmo reizi vēsturē. Tas bija pirmo reizi vēsturē, jā, un divas komandas pēc kārtas vienkārši. Viena piesmēja, otra uzvarēja, jā. Nu, labi, Brazīļiem tur Neimārs nebija, tur bija cits problēmas. Un 18. Gadā, kurš prognozēja Francijas uzvaru par Horvātiju finālā? Oj, jā, tas kronis viņš šeit. Nu, un tagad tu, ko darīsi? Atkal prognozēsi? Prognozēsim. Es domāju, šoreiz tu galīgi aizšaus garām. Zini, kā ir tas, kad ir... Pietiek, divreiz ir, divas cūcenas ir, trešā nebūs. Ja? Es domāju, ka šis ir tas pasaules kausas, kur mēs varam redzēt, iespējams, tā cūceni no tik daudzām komandām, ņemot vairāk, kad manas tīri no snieguma viedokļa, ko es sagaidu no komandām, ir tīpaši grupu turnīrā, kad būs ļoti neprognozējami. Pašas tās spēles, tā vienkārši iemesla dēļ, kas pirms... Mazākā nedēļa iepriekš, nu mēs te ierakstam pirms, jā, pasaules kausa sākuma. Vēl nesen tikko Premier League vēl spēlēja, jā, tur spēlētāji ir tikko sanākuši kopā. Ļoti labā formā. Nu, viņam ilgus gadus ir spēlējuši kopā, nu. Bet, zini, viens ir ilgus gadus spēlējuši kopā, otrs ir tas, ka standarta pasaules kausa tev nāk ar, vismaz ar kaut kādu savu nometnīti, jā, ar kaut kādu draudzības saspēlēšanos, ar kaut kādu pārbaudu. Nu, jā, tieši tā ir sastāv iespēlējuši. Šeit tev ir jāpaļaujas uz to, ka mēs sanākam, jā, un ka mums, jā, ka mūsu ķīmija, viņa strādās. Tas, protams, palīdzēs komandām, kurām ir, varbūt, iespējams, pat vairāk veterāni, ja, kuri ir spēlējuši kopā, kuriem ir pieredze kopā. Jā, pareizi. Komanda, kas ir saspēlējusies vairāk, tam būtu priekšrocība. Kuras zina vienkārši, kas ir sagaidāms tā rezultātā? Nu, es domāju, ka... Nu, ko, iesim visu pēc kārtas. Iesim visu astoņas grupas. Mums ir gan grupa, gan iespējami bookmaker varianti. Tu varēsi pasmieties atkal pa viņiem, kā viņi tiek likti. Jā, es savukārt pabīdīju no citas puses, jā. Nu, ko, A grupa, Nīderlanda, Ekvadora, Senegal, Katar. Nu, grupa briesmīga tādā ziņā, ka īstenībā ir viens favorīts un trīs nezināmie, jā. Par otru cīņu. Nu, tu šaubies, ka Nīderlanda var netikt pie 1.40, ko bukmēr ir uzlē. Es nešaubos par to, ka viņi tiks ārā no grupas, jā. Pirmkārt, viens... Es nebūšu pārsteigts, kad Katar tur no Ekvadoras vai no Senegāles var paņemt punktus, jā, tīri, tāpēc, ka nu, viņi ir mājās. Viņiem ir tas... Cik viņi ir stipra komanda, Katar? Neviens nezinu. Nu, viņi veicās no visādiem brazīliešiem un tamlīdzīgi. Jā, Brazīļi, nu, kā rezultātā tur... Katar nu, tur varbūt 10 brazīliešu, neiz, nezinu. Mēs taču pasties, nu, pludmales volejbolā mēs esam redzējuši, ja tur vienkārši spēlē Brazīļu pāris, jā, zem izdomātiem vārdiem, kā sacīt, jāsaka. Jā, katram ir, kā saka, mākslinieka vārds, jā, savas pseidonīmas viņiem visiem tur ir. Bet, nu, Senegālē, protams, manē trūkums būs, jā, tas, kad ir... Pirmās divas spēles ir, kā viņš... Pirmās divas, jā, bet tās pirmās divas var beigties ar to, kad, nu, ka tev arī vienkārši vairāk nekas arī nebūs, jo viņiem pirmā spēle, lūk, ir tā Nīderlanda, okay, nu, teoretiski to var tā kā atdot, jā, bet, ja sanāks iekrist arī pret Kataru, tad tā spēle ar Ekvadoru varbūt neko arī nenozīmēs. A cik tāds manē iespējams variants tādā futbolā? Es esmu ievērojis, ka dažreiz nespēlē līderi un komanda var nospēlēt labi. Ne, komanda var nospēlēt labi. Nu, nu nav tā kā Argentīnai Messi noņem, tas bišķi savādāk nekā manē nu, Senegālē. Cik tur ir manē jau vairāk ir tāds, kā teikt, nu, vairāk uzbrukošs, ja, nevis nu, veidojošs. Nu, viņš ir vairāk uzbrukošs, nevis veidojošs, bet nu, tev jau arī kaut ko kādu, kas to... Zin kā, kas to bantītis sasies smuki beigās galā vajag, jā, lai tas rezultāts izskatītos ļoti jauki. Nu, personīgi, nu, es neko īpaši varbūt no tās Senegāles negaidu. Jā, tas, ko es domāju, kas var notikt un kas var pārsteigt, jā, ir tas, ka Ekvadori var vinnēt savu grupu. Jā. Nu, tas nav pilnīgi izslēgts. Ar ko Ekvadori stipri? Viņi tak mājās spēlē pie tiem 3000, vai cik viņiem ir tā... Nu,
Tur mēs, viņi stipri ļoti. Mēs nezinām vispār, kā kuru komandu reaģēs spēlējot tādā Katārā, jā, decembrī. Nu, ok, tur varbūt nav vasaras tāda veica. Nav, bet karstums būs tāpat. Bet karstums būs, jā, ne jau vēl, tu viņi tur domā, kā stadionos laist iekšā tur skābekli un ko tik vēl, ne, jā, lai tik viņi tur neatstiep kājas neviens. Tu redzēji stadionā, ir tādi lielie tie tur tie kandiškas. Nu, par ko stāsts, nu, kad tas pats pa sevi jau vienkārši pasaka par to, bet nu, tāpēc es saku, mani nepārsteigts, ja Ekvadoru vinnēs grupu, ja, tas, kad Nīderlanda, es pārliecināts, tiks ārā no grupas, ja, bet vai es tur liktu uz 1-4, ka viņu vinnēs grupu, nē, es neredzu vienkārši. O, to tas ir, es domāju, viens no šaubīgākajiem, ja. Es vienkārši, es neredzu tīri vērtību, tas, kad viņi ir favorīti noteikti, ja, skaidrs, bet vai 1-4 ir tas koeficients, uz ko ir vērts, tas ir, nu, Tas ir tieši uzlikts kā uzvarētājs, ja? Jā, jā, nu tas ir tikai 1.40, tā tur ir Louis van Gaals, man nepatīk Nederlands uzbrukums, jā, viņiem aizsardzīja. Nē, Louis van Gaals ir vienīgais, dēļ kā varētu uzlikt, jo viņš veiksmīgs, viņš māk. Presenis vienmēr būs interesants, tas gan. Nē, bet vispār viņš, kā treners, es domāju, ir ar Nīderlandu daudz ko paveicis, zinot, kas bija iepriekšējais. Otrs vēsturiski Nīderlandi vienmēr ir labi spēlējis, labāk spēlējuši ir pasaules čempionātos nekā Eiropas. Nezinu, kāpēc, atcerēju. Mēs viņi tagad trīsēs finālā zaudējuši, ja, tas tomēr arī ir kaut kāds rezultāts. Tā kā, nu, viņi, manuprāt, Nīderlandi ir tiks tālāk, viņi arī tāds tumšais zirdziņš, kurš var izšaut tur akaut. Nu, play-offs ir jārēģinās ar to, ka Nīderlandi, nu, kā tu saki, nu, viņiem ir tā ļoti labā aizsardzība, un tas būs... Vai mēs varētu būt pārsteigti, piemēram, viņi iet cauri play-offiem, ja, un tur neielaiž neviens vārtus, piemēram, ja. Nu, tas ir reāls scenārijs, jo tā aizsardzība, nu, tiešām ir Bet tad uzbrukumi ir problēmas. Viens nu, pats Depais, tas nav nekāds super zvaigznes, Barcelonā viņi izlidināja ārā. Nu, zin kā, ja tu neielaidīs vārtus, nu, tad tu... Kaut ko iesitīs, jā. Nu, pasties, Grieķi vinēja Eiropas čempionātu. Nu, labi, pagaidi, nu, te ir cits variants. Ne, nu, te ir Āfrika, te ir Āzija, te ir Dienvidamerika, tur zin. Ne, nu, variants ne variants, bet nu, mēs vienkārši runājam par to, ka, ja tu nelaidi iekšā, nu, tu tev grūti ir zaudēt, jā, nu, tas no tās sērijas. Labi, Arvid, kur otro komandu liec? Viena ir Nīderlanda, otra Ekvadora? Jā. Ok, tad viens vai otrs mēs iesim vēl. Znači, tu tad liec vairāk Nīderlandu pirmo vai Ekvadoru pirmo? Nu, es iet teorētiski, nu, lai ir Ekvadoru viens un, jā, un okay. Nīderlandu divi. Ok, ejam nākošā pasaules B grupa Anglija, Vels, ASV un Irāna. Nu, te politiskais variants, gan trīs Angļu runājušās komandas, gan Irāna, kur varētu ar Ameriku pakarot. Un vispār, godīgi sakot, te kaut kā zinām vairāk politiskā intriga, ja, jo es nezinu, kā tu vispār vērtē visu to grupu un Anglijas 1-3-5, kā tu vispār Anglijas vērtē? Līdzīgi es vērtu tieši tāpēc, kā es vērtēju A grupu. Tāpat kā Nīderlanda, jā? Jā, tāpēc... Paaugsts koeficients, jā, ir atkal iedots. Nē, nu... 1-3-5 pa pirmo vietu. Nē, es neteiktu, ka paaugsts, es vienkārši neredzu... Nu, Jēg viņā nu, likt, ieguldīties. Tā, nu, kad, tāpēc, ka 10 tūkstoši tu neuzlikt uz viņu. Nē. Tāpēc, ka, nu, zin kā, nu, mēs varam runāt par to, ka kāds tur varētu gribēt kombinēt, nu, un tam līdzīgi, piemēram, jā, lai es domātu par likšanu uz Nīderlandu, es gribētu redzēt, varbūt, vismaz 1-5, jā, lai es domātu par likšanu uz Anglijas, visdrīzāk arī gribētu redzēt kaut kādu 1-5, nu, tas ir personīgi, jā, līdz ar to tāpēc es saku, jā, kad es, piemēram, varu redzēt, kad ir kaut kāda vērtība uz to pašā SV, ir tā pati vērtība uz uzvaru grupā uz Ekvadoru, jā, un tas iet kopā ar, bet, nu, ar to pirmo teikumu, ar ko es iesāku, jā, kad grupu turnīrs šajā pasaules kausā var būt pilns ar pārsteigumiem. Tikai tāpēc, ka, nu... Pirmkārt, neviens nezin, kas tur ir. Nav komandas iespēlējušās. Zin kā, ja jau draudzības spēlē, tu var ieraudzīt, kā komandas spēlēs, ko. Šeit vienkārši sāks tā kā draudzības mači. Jā, tas ir... Pirmie mači varētu būt visi interesantākie. Nu, tieši tā, nu... Es pirms runāju par to, ka jā, Ekvadori varētu vinēt grupu, jā, tāpat laikā pirmā spēle vispār ir Katar pret Ekvadoru, jā. Un koeficienti, jā, Ekvadori ir favorīti, bet viņi nav izteikti favorīti, jā. Parasti beidzās ar 1-0, maču vai 0-0 beigsies. Tas tur var beigties jebkādā veidā, tikpat vēsturiski. Labi, mēs īsti... Cits vēsturiski beidzās parasti 0-0 vai 1-0. Mēs jau arī nezinām, kādā stilā tā pat Katar gribēs spēlēt, viņi varbūt iznāks labi. Labi, mēs pārējām uz B grupu. Tur var sākties
spēlēs kaut kāds ļipat ļepat futbols, un beigās mēs redzēsim tur 3-2 rezultātus. Ā, nu, ļoti labi, es būtu ieinteresēts. Nu, davai par šito grupu amerikāņi. Amerikāņi ir, nu, vienmēr ir bijuši, nu, neviens viņus nopietni nav uztvēruši, bet viņiem tas futbols tomēr ir. Ne, viņiem viņš at, sāksim ar to, ka viņš attīst. Jā, jā, un tā kā viņus neņemt par pilnu arī būtu, nebūtu. Nē, šis varbūt ir bez mazliet viens no pirmajiem pasaules kausiem, ka tev ir jāsāk domāt, ka par ASV izlasi, kā par izlasi, kura varētu jau, nu, nevis, ja mēs tiksim ceturtajā finālā, nu, tas būs baigais sasniegums. Nē, es domāju, šī izlase jau pati pa sevi domā, kad viņiem ir jātiek ceturtajā finālā. Jā, jau, kad, viņiem kad, ir tāda pārliecība. Tam, nu, tam ir jābūt jau kā mērķim, nevis kā kaut kam būs baigi forši, ja mums tas izdosies. Jā, bet ka tam ir jābūt jau viņiem mērķim. Ka viņi tiks nu, ārā no grupas, ka viņi uzvarēs to astotdaļu finālu, jā, un tad nu, būs starp tām astoņām labākajām komandām. Jā. Tā, nu runājot vēl pa Velsu, nu, man liels cerības uz viņiem nav, bet Arvīdi iedod uzreiz, kur te varētu būt pirmā vieta un otrā vieta? ASV un Anglija. Pirmā Anglija? ASV. ASV pirmā. Oh, tie interesanti. Pirmā. Tu visu laiku liet uz pārsteigumiem. Bookmaker tā nedara. Nē, nu, tas ir, es vienkārši saku. nē, man patīk tas. Kāpēc es, nu, es esmu izteicis to, ka es redzu pārsteigumus. Ja, un... Ok. Ejam. C grupa. Argentīna, Meksika, Polija, Saudarābija. Nu, tev vismaz man sajūta, ka vismaz būs interesanti, jā, kaut vai kā. Tās trīs komandas, nu, Saudarābija, nu, nekas nu, tur nebūs. Es nedomāju, ka no viņiem, bet vai es būšu šokēts, ka Argentīna netiks ārā no grupas nevienā acī. Nebūs. Oho, es nebūšu šokēts. Tas, ka, ne, bet nu, viņi rāda vislabāko futbolu, vai, izlases. Vai es to tagad prognozēšu? Nē, bet ir stāsts par to, vai es būšu šokēts. Nē, tāpēc, ka gan Meksika, gan Polija vienā spēlē, gan viena, gan otra spējīgi Argentīnu. Nu, tā kā, labi, tavu prognozu, ejam cauri tad. Personīgi, es domāju, Argentīna pirmajā vietā, Meksika otrajā vietā. Ok, Meksika otrajā, nu, un Levandovskas mājās, ja? Uh-huh. Bet runājot par 1.40 Argentīnai, tas pats? Tas pats stāsts. Tas pats atkal stāsts, viņi liek. Nē, koeficienti ir objektīvi balstoties uz kaut kādām iespējamībām. Vienkārši te ir jāņem vērā, nu, tā, nu, ko mēs sakam, nu, marža vai kā latviski. Un, Bet es katrai grupai, tagad nākošo grupu jau tas pats ejam. Nē, nu, nākošā grupa ir arī līdzīga. Francija, Austrālija, Dānija un Tunisija. Nu, no Tunisijas visu ko var sagaidīt, no Austrālijas es nezinu, vai var kaut ko sagaidīt. Nu, Dānija parādīs Eiropā, kad viņi ir ļoti spēcīga komanda un Francija pat pa sevi. Nu, galvenais favorīts viens no Francijas, Francijas tas bonus proms tas, ka Francija ir... var. Tu zini, kas notika 2000. Nē, nu, viņi ir otrajā gadā, pēc ka viņi izcīnīja čempionu, viņi toreiz nemaz netika tālāk nekur no grupas. Viņi ir saspēlējušies. Viņiem vienkāršais tas, ka tev ir tā Tunisija, Austrālija, ja? Nu, šajā grupā ir divi izteikti favorīti, Dānija un Francija, ja? Nu, un teiksim tā, nu, kad vērtības uz Franciju tieši atkal, nu, ir vēl mazāk nekā iepriekšējās situācijās, jā, bet, nu, tāpat laikā, nu, arī īpaši daudz tās nav uz Dāniju, jā, nu, ir divas izteiktas komandas, kas tiks ārā no šīs grupas, tā ir Francija un Dānija, kādās pozīcijās viņas būs, nu, šī varētu būt tā grupa, kur mēs redzēsim arī maz golus pēc savas būtības, jā, jo jāsaka tā, ka tas Francijas tā priekšējā daļa, nu, viņa neizskatās tik pārliecinoši kā līdz šim, ja, nu, uzbrukums vidējā līnija, ja, tur nu, jau... nav Pogba, nav tur daudz līderu, nu, tas pats arī, ja mēs tā skatāmies, Griezmanns nav tas pats čels, kas bija pirms 4 gadiem, bet tagad ja. Ir Benzemā, redz, un... bet arī, nu, Benzemā, nu, tas... arī jau tas vecums un viss, nu, un tā forma, ir, zin kā, nu, viņš tomēr ir vienmēr arī, viņš nav savu limitu veiksmes izsniedz, viņš līdzīgi kā tu aprakstī manē, ja, viņš jau nav tas veidotājs, ja, viņam tomēr vajag apkārt arī kaut ko, un ja tev nebūs tās Pogba piespēles, kas iziet cauri, tā kā nazis siltam sviestam, jā, nu tad tur bišķi savādāk. Nu, kāda tava prognoze? Nu, Dānija 1, Francija 2. Oh, tika tu dod vaļā, nu man pateik vispār. Nu, ko E grupa, tātad Spānija, Japāna, Vācija, Kostarika. Nu, tas pats variants. Vai Japāņi var kaut ko izdarīt Spāņiem ja Vācijai? Nu, vienīgi Spāņi un Vācija paši savu kaut ko izdara.
Nu, pasties uz koeficientiem, jā, te ir tā, ka šeit ir atkal divas izteiktas komandas, ja 1.85, 2.10, ja. Tu nav tā, ka uzlikšu gan uz vieniem, gan uz otriem un dabūšu vismaz kaut kādu teorētisku ar domu, tur nezinu. A, kāpēc Spānija labāks nekā Vācija? Nu, teiksim, kas tā, to izdomājis ir atkal? Nu, kas to izdomājis? Nu, nu, Spāņi arī, nu, viņi spēlē to futbolu, bet tā nav tā paudze, kas bija... Nu, bet kas ir Vācija? 10. Gadā. Kas ir Vācija? Nu, Vācija ir nu, kopš 14. Gada, nu, jāsaka tā, nu, ko viņi ir parādījuši, kā izlase, jā? Nu, savā būtībā neko, nu, tādu, lai tu domātu, kad... Manas, ka Noiers arī pat nav, vai Noiers ir apakaļ, nu, tā vārdsarga līnija būtu tā mazāk. Nē, nē, viņš jau ir tas iedvesmotājs, kas to komandu nu, tur... Nu, teiksim tā, Millers... Viņam tīrie uzbrucēji nav, Millers vienīgais vecais, jā. Nu, jā, bet viņš, zin kā, viņš ir tas, savā būtībā arī tas dzinuls, jā. Nu, Vācijā mēs tā kā esam pieraduši, jā, kad ir Kāns, ir Noiers, jā, kas ir, bet tev jau vajag arī to čalu laukumā, jā. Millers ir viens no tiem, bet nu, viņam ir gadi arī, kad tas vairs nav tas. Un ja Rojas neatbrauc dēļ traumas jau 4. Čempionā. Pēc kārts, ja. Un mēs jau redzam Milleru, ka viņš var tur soctīklos, ja, pasmieties par Paris Saint-Germain, ja, ka viņiem jāspēlē Čempionu līgā un pateikt, kad atā jau, ja, un tam līdzīgi. Bet izlases sastāvā tā tas kluži nav, nu, es domāju, nu personīgi, nu Spānija 1, Vācija 2, ja. Vai Japāņi kaut ko var izdarīt? Jā, uzspēlē 3 spēles. Nē, nu Japāņi, bet Japāņi tu zini, tur tā, teiksim, tā Dienvidu Koreja, Japāna, nu, vienmēr viņi spēlē savu futbolu. Un, ne, nu, viņi vienmēr spēlē savu futbolu. Un viņi kaut ko var arī kaut ko var izsīt ārā. Zin kā? Izsīt ārā. Šeit, manuprāt, vienkārši... Šeit nav tas gadījums, ja? Nu, šeit ir vienkārši bišķi, nu, tā svara kategorija ir nedaudz cita. Vienkārši svara kategorija. Jā, tu vari varbūt, nu, kā mēs sakam, jā, kāds varbūt tur... Floyds Mayweathers zied laikos varbūt varētu Vitāliju Kličko uzvarēt un mēģināt pēc punktiem kaut kādā cīņā uzvarēt, ja, bet beigās tur vienreiz trāpīs un ar to arī tev atsēdinās, ja, un tas arī viss. Nu. Tātad kurš favorīts? Pirmais, kurš otrais? Spānija 1, Vācija 2. Labi, Spānija 1, Vācija 2. Ok, tie koeficienti? Es ja tev būtu 10 tūkstoši, ko tu uzliktu? Spānija vai uz Vāciju, kā uzvarēt? Nu, zinu, kāpēc? Tu kāpēc? Tu esi bookmakers, un tu saki, es neko nelikšu. Nē, nu, tu gribi, lai citi liek, ja? Ekvadoras uzvaru grupā, ASV uzvaras grupā, uzvaru grupā, Dānijas uzvaru grupā, tajos visos koeficientos ir kaut kāda vērtība. Ja? Nu, te ir tas, bet, nu, ja tu man prasi, vai es esmu gatavs mēst monētu, paņemsim, un uz to likt likmes, nu, nē, es neesmu gatavs to darīt, nu, tādā situācijā. Labi, ejam cauri. Tālāk, Beļģija, Maroka, Horvātija, Kanāda. Nu, šeit izstāstāt, nu, arī var brīnumu būt. Kanāda arī nekāda vieglo roku nav ņemām. Nu, redzēs, nu pa Maroka arī, zin kā? Kanādieši ir ļoti, ļoti sajūsmināti, pirmkārt, par savu tikšana. Komandu. Ka nu, tikšana arī, arī par savu komandu, ka viņiem ir tā komanda, kur šis varbūt nav viņa pasaules kausas. Viņa pasaules kausas varbūt ir pēc 4 gadiem, kad tā komanda būs bišķi vairāk nobriedusi un tā, bet iekūst viņi var. Viņi var iekūst jebkuram, varbūt, nu labi, es nedomāju, ka viņi varbūt iekūdīs Beļģijai kopumā, bet personīgi, nu, manuprāt, nu, viņi varbūt, nu, ja paveicās, ja, nu, Horvāti tomēr arī, nu, tā komanda tomēr iet uz, nu, viņa vieta, nu, jā, Modrič nav tas, kas bija, jā, Rakitič arī nav nu, vairāk. Viņi, kā mēs runājām, varbūt viņi uz pieredzi, viņi var uz pieredzi varbūt tieši nospēlēt, jā, un paņemt to, ka tī, tāpēc, ka mēs zinām, kā mēs spēlējam, mums nevajag. Bet var arī viņi vispār netikt? Nē. Viņi var netikt. Koeficients 3.50, manuprāt, arī tāds. Nē, nē, nu šeit ir tas, ka Beļģija 1.55 pat varbūt piedāvā pat iespēju, nu, ka tas viens no ratējiem favorītiem. Ka var uzlikt, jā? Pat varētu uzlikt, ka tas nav nekas tāds. Arvīds grib uzlikt uz Beļģiju. Tātad Beļģija pirmā vietā? Jā, Beļģija pirmā vietā, kas bet otrā? Horvātija otrā tomēr. Horvātija tomēr otrā, okei. Okay. No Marokas mēs neko nevaram sagaidīt, jā? Nē, nu, tā ir komanda, nu, kura pirmkārt viņi varbūt jutīsies viskomfortablāk tīri no apstākļiem, jā, nu, tajā pašā Katārā, tīri dēļ klimata un apzinoties, ko tas nozīmē, bet cik liels svars tam visam ir, nu, grūti pateikt, jā. Labi, priekšpēdējā grupa – Brazīlija, Serbija, Šveica un Kamerūna. Arī jau nav nekāda grupa tāda, zin, kā nu, Serbija dāvana.
ir, teiksim tā, nav skaidrs, ir viens izteikts favorīts. Brazīļa. Brazīļa. Nu, tur arī viņi ir absolūti, viņam tāds sastāvs nekad nav bijis tik stabils nu. visos līmeņos. Nu, ja pagājušajā gadā bija, tu pats saproti, viņiem tur, nu, tā 14. Gadā vēl tur bija čaļi vēl aug un bija tukšas līnijas. 18. Jau, un tagad viņi nobrieduši. Jau tā viši spēlētāji ap 30 gadiem. Man ir, zin kā, starp daudzām komandām vienkārši skatoties, ka pirmkārt Brazīļiem nav bijis tāda nopietna atbirumi. Jā, tā komanda ir spēcīga visās līnijās. Kā parasti vienmēr mēs varam runāt, ai, mums viņiem nepaņēma šito čau. Ja, nu, viņi vēl vienu izlasu varēja uzlikt. Viņi tur, jā, tur varētu. Pie Katāras un būtu dabūjuši otro vietu. Viņiem tur ir, viņiem jau tur ir Katāras izlasē vai brazīlieši, ja, kas tamlīdzīgi. Tāpēc es saku, ka Brazīlija ir izteikts favorīts šajā grupā, kas attiecās tur Šveica, Kameru un Serbija. Ja, nu, skaidrs, Šveica, tā arī varētu visādi brīnumi būt. Nu, vai es tev kaut kādu baigo pārliecību var pateikt, kur no tām trīs komandām tiks ārā, nu man ir nula pārliecības. Nu, Serbija it kā jau ir tāda, nu, pēdējos gados sakuši, nu, labāk spēlēt, un viņiem ir, tie talanti ir daudz, un tā, nu, Serbi visos sporta veidos, jā, viņi ir, kā saka, cīnītāji līdz pēdējiem, bet Šveica, man liekas, labākie gadi garam, kaut gan viņi 5-50 viņiem dodā, Serbija 7. Nu, Nu, ko tu... Kā tie koeficienti vispār arī tiek rēķināt? Tas, ka kopumā cik daudz cilvēki daudz zina par tādu pašu Serbijas izlasi. Nu, tas ir koeficients veidojās arī uz... Koeficients veidojās ne tikai... no sociāliem tīkliem. nu, viņš veidojās ne tikai no tā, ko mēs sagaidām un ko mēs redzam, jā, bet kopumā nu, arī no tās... cilvēku viedokļi par komandām, ja, no tā publiskā viedokļa. Tāpēc Šveic tīri dēļ to tā, kad ir vairāk spēlētāji, kas nemēr spēlē Premjerlīgā, kas ir zināmāki, ja, un visādi, nu, tur Šakīrī, Čakas un tam līdzīgi, ja, nu, viņus, nu, šveicieši Albāņi, ja, kā saka, viņa Albāņu mafija, nu, ir labāk pazīstama nekā kāds no Serbijas izlases, tur tā izteiktāk. Tā kā, nu tāpēc, bet Brazīlija, manuprāt, pirmie Šveica, es teikšu otrie. O, Šveica otrie, ok. Nu, pēdējā grupa, Polija, Urugvaja, Gana un Dienvidkoreja, manuprāt, viss tāda, nu kā arī pēc koeficientiem, diezgan tāda, visi četras komandas var tikt, manuprāt. Kā tev liekas? Vienalga, kur no četrām var tikt. Portugāla var netikt. Nē, Portugāla var netikt. Gana ir ļoti spēcīga komanda. Dienvidkoreja ir sans, tas tur vispār Dienvidkoreja arī ar to jāreiķinās. Un Urugvaja pat pa sev. Tur arī ir jauni čaļi, tur ir pieredze, tur ir Suareši, tur ir Cavani, tur ir Nuñes, tur viņiem ir tāda uzbrukuma līnija, jā, kad Urugvaja var, zinām Urugvajas, viņi ir divkārtie pasaules čempioni, tomēr tas nav tā, ka Portugāla nav nekad bijusi, ja, tā kā, nu ar ko te Portugāla arī laba paudze pēc būtības. Nē, nu Portugāla ir laba paudze, nu šeit ir tas, kad vai nu, tas Ronaldo es... būs tas lielais šitas te. Zini kā, nu es kas attiecas uz Ankursu. Es par Ronaldo, nā, nu es vienmēr teikšu, ka es nevaru, neesmu objektīvs, tāpēc ka nu es vienmēr bijis Ronaldo, nu tā kā cienītājs, jo es atceros, kad Man vienmēr spilgtpalgas atmiņā tā viņa draudzības, sporting draudzības spēlē ar United, kur viņš vienkārši izvazāja visu United aizsardzību, visas spēles garumā, un 6 dienas vēlāk United viņu vienkārši nopirka no sporting. Tas ir, es zinu, ka es sēdēju mājās, skatījos to spēli, jā, un tāpēc, un tas man ir tāds iekrits acīs. No jaunības jau, jā? Jā, jā, un... kad viņš vēl tur spēlē 28. Numuru, kas nozīmē, ka nu, tu vēl pat sportingā neesi tur stabils pamats stāvi čalis, jā, bet jau dari tādas lietas. Un man ir vienkārši tā doma, ka šis būs tas turnīrs, kur pirmkārt skaidrs, ka ego ir liels, bet arī nu, meistarība jau viņa jau, nu, spēlētājiem, kurš sevi uztur ideālā fiziskā formā, nu viņi pēkšņi nepazūd. Ja? Tas paga, ir viens... paga, viņam ir konflikts, tā. Viņam ir psiholoģiskais stāvoklis diezgan pasūdīgs. Es nezinu, viens ir tas, ka viņam varbūt psiholoģiskais stāvoklis ir pasūdīgs, kas attiecās uz Manchesteru, bet tagad viņš nonācis Portugālē, nu Portugāles ilusē, kur viņš tomēr ir... Paga, tas ir viss vecais. Jauna, kāds ir viņa jaunais psiholoģiskais stāvoklis? Viņš vairāk nevar izdarīt to, ko var. Otrs, ja viņš gribēs jau... un viņam nelaidīs, viņš var to negatīvo tajā komandā. Mēs jau nevaram īsti pateikt,
redzēt, vai viņš var izdarīt, vai ne? Mēs viņu vienkārši šosezonu esam redzējuši lāgā. Pa to iet runa, tāpēc, mēs nezinām, kā, cik viņš, iespējams, ka te tas stāsts varbūt tiešām ir Manchester treneriem, ir vienkārši, es gribu visiem parādīt, kā tas esmu vecis, ja? Un tagad es strostēšu, lūk, vienu no diviem pasaules tā kā leģendām, ja, futbolā, ja? Tīri tikai tā, parādīt, kad es šeit esmu atnācis, ja, no savas Nīderlandes, un ka es esmu beigais vecis, ja? Tas pa, un iegūstot kaut kādā veidā citu spēlētāju respektu. Bet iespējams, ka tas kāpos par to, kad Ronaldo izies uz šo pasaules kausu ar mērķi vienkārši parādīt un pateikt visai pasaulē, kad un ir īpaši Manchester United gan treneriem, gan vadībai, gan īpašniekiem ejiet, jūs ziniet, kur. Un janvārī aiziet spēlēt uz kādu citu klubu, ja, nu, jo tas ir viņa mērķis. Jā, davai, Ronaldo, es nezinu, es domāju, viss parādīs visas tās trīs spēles, kas ar to Portugālu notiek. Vai nu būs baigais padjoms, kā Krievs saka, ja, būs baigā, nu, kad viņš tur baigais tā, vai nu būs, viņš tad, ja viņi neliks ārā vai kaut kas būs, kad tik tur viss atkal nesiet tā kā Manchesterā. Nē, izlasē viņš spēlēs, tur bez variantiem. Skaidrs, jā, bet tur tie jaunieši nav sliktāk pa viņu. Viņi nav slikti, bet zini, kā ir tas, kad atšķirība, tas gan Felix, gan, skaidrs, ka Fernandes ir, būs uzbrukuma galva, ja? Viņš būs visdrīzāk izlases rezultīvākais spēlētājs šajā pasaules kosā, tur šaubu par to īsti. Kurš Pendel Cities? Nu, tas ir cits jautājums. Tas ir ļoti liels jautājums. Tur iespējams šitas, bet nu, tur jau varbūt arī kaut kāds respekts var ieslēgties. Nu, to mēs redzēsim pie pirmās iespējas, ja kaut kas tāds nonāks, ja, nu tā iespēja, ka viņi citīs. Tava prognoze. Uruguay 1, Portugāla 2. Mhm. Labi. Nu ko, es astoņas grupas esam izgājuši cauri, pirms mēs sāksim favorītus skatīties. Es gribētu teikt no visiem tiem, ko tu neesi izvēlējies. Kur varētu būt tumšie zirdziņi no Āzijas, te lielākoties Āfrika, jo te jau gan drīz viss ir favorīti, bet tā nekad nenotiek. Nu, to, ko tu noprognozēji, tas nekad nenotiek, kad viss stiprākās ir iekļūt. Tu pats teici, kas ir no tiem nu, pastarīšiem tumšiem, kurš varētu būt no Āfrikas, Āzijas, varbūt iespējams arī no šīm valstīm, ne futbola valstīm, jā? Kurš, nē, nu, ja kur, mēs... kur tu liec numur viens no visām grupām? Nu, tad, nu, divas, trīs komandas. Var pateikt, kuras varētu, uz kurām varētu tomēr apskatīties, piemēram, to pašu, teiksim, Senegālu, ko tu neesi ielicis, tāpat, teiksim, kā, nu man ir... nosacīti poļu varbūt. Nē, nu, tas arī ir tās vienīgās divas komandas, ja mēs skatāmies uz to, kuras es neesi izvēlējies kā izlases, kas... Maroka, piemēram... Kanāda varbūt. Redzi, es vairāk izvēlēšos. Serbija, Kamerūn, Dienvidkoreja, Gana. ASV ir tumšais zirdziņš šajā pasaules kausā. Labi, bet tu esi viņu izvēlējies. Es esmu viņu izvēlējies. Pagad, to mēs iesam pie favorītiem, nav... bet to, ko tu ASV... neesi izvēlējies. Bet skaties, nu, mēs te runājam par komandām, jā, nu, es ne... Man ir tev nosaukt Poliju kā tumšo zirdziņu, es viņu pat neredz ārā no grupas. Nosaukt Senegālu par tumšo zirdziņu, es viņu neredz ārā no grupas. Es runāju par tumšo zirdziņu. Es runāju par tumšo zirdziņu, kurš tiks ārā no grupas un varētu kaut ko izdarīt, sašaut. Nu, vienmēr tāds tumšais viens zirdziņš. Nu, tā ir ASV, manuprāt. Nu, labi, ASV es runāju, ka viņš ir tic, bet tie, kas nav tikuši. Viņi pat nav starp nu, pasaka, es... vienu, divas komandas, kuras nu, nav. Nu, man nav. Nu, neviena. Es teikšu to tā. Es pat, ja tu man prasi, kuras komandas var vinēt pasaules kausu. Atceries, bija tāda Kamerūna, kur bija viņi tik kaut kādā bet gadā tā, bija, un viņa no, bija ceturtā, un viņa dabūja pirmo vietu grupā. Biedrija, kas izcīnīja trešo vietu bet, savā Gana, laikā. Piemēram, Gana. Savā laikā Itālija ir vinnējis pasaules kausas, bet viņi nav pasaules kausā. Ja, nu, kas ir bijis? Uruguay ir vinnējis pasaules kausas, tad, kad divi cilvēki, kas šajā tāpā ir nemaz nav bijuši piedzimuši, ja, un tam līdzīgi. Ja. Bet tam nav tādas nozīmes. Vai Polija var vinnēt pasaules kausas? Vai Polija var tikt pusfinālā? Nē, nevar. Vai Senegāla var tikt pusfinālā? Nē, nevar, tāpēc viņi nav tumšais zirdziņš. Ja? Vai ASV, kurai koeficients ir 6-50 vienkārši uz uzvaru grupā, vai tā ir komanda, kas var tikt pusfinālā? Manuprāt, jā, pie kaut kāda scenārija tā ir komanda, kas var tikt pusfinālā. Tāpēc es vienkārši saku, tas ir tumšais zirdziņš. Tīri izvēlēties no tām 16 komandām, kurām es vienkārši, kuras pat neredz ārā no grupas, to kā ka tumšo zirdziņu, nu nē, nu, nav, tieši, nu viņas tur nav. Skaidrs. Bet vai ir tumšie zirdziņi kopumā? Bet vienmēr viens. No Āfrikas tiek. Te nav neviens tev. Nu, bet tāpēc, nu neviens tu... nav. Viņi spēlē bet... tur tādos pašos apstākļos, kā ir Āfrika. Viss tur ir. Nu, parasti kādas komandas. Tur ir Dienvidkorejā, Dienvidkoreja izcitās. Katrā valstī, tanī, vienmēr ir tāda komanda, kas izcitās. Tu saki, nē.
Nu, es tāpēc, ka pirmkārt mēs neredzam, zini kā, ir, jā, mēs varam runāt, kad ir zvaigznes no Afrikas individuāls, jā, kas ir tur Marēs, kā Manē un tamlīdzīgi, bet tur bieži vien ir tā problēma, kad viņš ir viens. Viņš ir viens un, kad jā, tur var nospēlēt savu lomu kaut kādu saspēlētību un tamlīdzīgi, bet tajā pat laikā, ja mēs skatāmies arī to pašu Afrikas nāciju kausu, ja, katras nāciju kausas tur nāk ar milzīgiem pārsteigumiem savā būtībā, ja, un ir tikai dažas komandas, kuras ir tāds konstants kaut kāds spēks, kas vienmēr turās, ja, tas ir, un tās arī ir šajā pasaules kausā, bet viņas nekad neko neizcīna. Viss, so, tad. Kad mēs runāsim nākošreiz par breketu, es šito atcerēšos un lūdzu man izrakstīt ārā. Vai nu tu būs tev būs baigā taisnība, vai tev varēs pāriet pārāk. Labi, pasaules kausa uzvarētājs, ejam mēs tā lēnām. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Pasaules kausa uzvarētājs, favorīti ir trīs, nu man būt Anglija ceturtā, Spānija piektā. Nu, cik ir tavā? Mums te sarakstā ir 12 visas, visvājākā ir Uruguay un Horvātija, bet Brazīlija, Argentīna, Francija, Anglija, Spānija, Vācija, Nīderlanda, Portugāla, Beļģija. Nu, šīs komandas? Komandas, kuras es... Teorētiski ticu, ka var vinnēt pasaules kausa, tā ir Brazīlija, tā ir Argentīna, potenciāli. Pirmā ir Brazīlija, otrā ir Argentīna tavā nu, reitingā. Tas ir divas komandas. Tad, ja tev būtu 10 000, uz kur tu uzlikt? Ja tu man Brazīlija, man jāliek, ka jā. Viss, tā ir Brazīlija. Brazīlija, ok. Tas ir, manuprāt, nu, ja mēs tā... Sestais pasaules kausa, jā, ok. Nu, manuprāt, tā ir komanda, kas... Ir nu, no tām, kas var vinnēt šo pasaules kausu. Jā, ir iemesls, protams, kāpēc. Ja viņam kāpēc... finālā nebūs Argentīna vai pusfinālā. Jo tur mēs redzējām, kas notika arī Brazīlijā, viņi zaudēja tajā Copa Amerikā. Tomēr bišķi savā. Ok, tātad otrā. Ir kāds no šiem, izņemot Brazīliju un Argentīnu, ir vēl kāds, kas... Nē, Beļģi var, tāpēc, ka... Nu, Beļģi vienmēr var, bet viņi Beļģi... nekad nevar. Bet... Nu, ne, iepriekš, nu kā, nu, viņi tomēr līdz pusfināliem... Viņi ir spējuši, vienmēr tiek. Viņi bet... ir spējuši tikt... Kaut kādā brīdī, jo, zin kā, mēs varam runāt, kaut kādā brīdī jo tev kaut kas var saslēgties un viss var sanākt. Tu bieži vien... Lukaku var sākt sist viss pēc kārts iekšā. Nu, visla, nu viņiem ir vienkārši, viņiem ir De Bruyne, jā, tas ir spēlētājs, nu, kurš ir spējīgs ir... viens pats uztaisīt to visu. Un tur Lukaku var vienkārši atlikt kāju pielikt, lai tā bumba ielidot vārtos, jā, jo nu, De Bruyne vienkārši tā kā izcels viesmīles atnāks un noliks vienkārši un pasniegs... ar baltiem cimdiem vienkārši iedos, jā, visu, kas ir jāiedod. Bet, ne, nu, vai starp top 6 komandām Brazīlija, Argentīna, Francija, Anglija, Spānija, Vācija, viņas visas var pie kaut kāda scenārija uzvarēt šo pasaules kausu. Viņas visas var, nu, talants tur pietiek, jā, Beļģija var. Vai Portugāla var vinnēt pasaules kausu? Nu, nē, manuprāt, nevar, jā. Vai Nīderlanda var vinnēt šo pasaules kausu? Manuprāt, tomēr visdrīzāk jau, ka nē, jā, jo kaut kādu uzbrukumu tomēr tajā visā vajadzēs, kaut kādu power tam visam vajadzēs, lai varētu to izdarīt. Viņš turnīra laikā viņam kaut kāds kritums būs vienā spēlē noteikti. Nu, kritums būs visiem, kaut vai tajā vienkāršā iemesla dēļ, kad neviens jau nav ielicis baigo bāzi, treniņu nometnē, lai viņi iznāktu ārā uz pīķi, piemēram, tur uz ceturtdaļfināliem, pusfināliem, fināliem. Ja? Tāpēc, ka neviens pie tā nav strādājis. Visiem vienkārši šis pasaules kausas ir kā daļa no klubu sezonas. Mēs tikko pabeidzām spēlēt klubā, nu savācā mēs turpinām spēlēt tālāk. Ja? Tas ir tāpēc, kā spēlēt izlasē nāciju līgā un tam līdzīgi. Tā, kāds ir tavs fināls? Vai tu man te jāsaliek, tad... Nu es aizpildīs, pats esmu aizpildījis ļoti daudz visādas variantas, visādos saitos un intereses pēc. Man ir sava versija, ja. Un pusfinālā man ir Argentīna vinnē Brazīliju, un, ja nemaldos, Anglija kaut ko arī uzvarēja, ja. Gudīgi sakot, mans fināls bija Argentīna, Anglija. Ļoti interesanti, es vienkārši tā varu... Un es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ja... Brazīlijai pa ceļam nebūs Argentīna, čempioni būs Brazīlija, bet ja viņi saskriesies vienalga kur, tad Argentīna vinnēs Brazīliju, vienīgā komanda, kas viņu var vinnēt. Francija, jā, Francija var
Bet nu, es domāju, ka viņi to veiksmes faktors, viņi ir savu veiksmes faktoru izsmēluši, un kaut kādas problēmas viņiem visu laiku šobrīd pēc tā čempionāta ir. Man liekas, ka viņi no tā Dešām pari no noguruši bišiņi, nāk Zidāns, nu tā runā vismaz, tad iespējams būs kaut kāds jauns restarts. Nu, Angļi iet, kā teikt, no gada uz gada, nu tā komanda paliek vien stabilāk. Nu, es domāju, ka šis laiks, ko viņi Eiropas čempionātā tik finālā, iespējams, ka viņi arī var pacīnīties arī šeit. Nu, tā ir man, jo tā komanda tomēr nu, ir parādījusi kaut kādu stabilitāti. Spānija un Vācija vēl, kā teikt, nav viņiem tas nu, potenciāli vēl tas, kas varētu. Nu, es domāju, starp tiem četrām komandām, nu, man, es redzu četras, Brazīlija, Argentīna, Francija vai Anglija, viss. Okay. Piektais nebūs. Jā, tad, nu, balstoties uz to, kā es arī saliku, kas tad izies ārā, pusfinālā Brazīlija uzvar Argentīnu, tad viens pusfināls, otrā pusfinālā Beļģija uzvar Nīderlandi. Tad tev ir labs fināls, tev ir Brazīlija, Beļģija, man ir Argentīna. Nu, man ņemot ārā, ka es ielicis Nīderlandi kā otro grupu komandu A grupā, tad es vienkārši Nīderlandi caur to pusi. Viņš vienkārši izsit ārā viņus, jā. Un tad, Viens mums ir Flāma, kā saka, pusfināls, otrs ir Dienvidamerikāņu pusfināls un ar daudz savām īpatnībām. Ja? Bet, zini kā, tad, kad būs jau grupas nospēlētas un tad, kad mēs domāsim par to pašu breketu, tad arī tu zikā vairāk. Tad būs konkrētāk. Tad būs varēs redzēt, kas kā spēlē, tad būs redzējis un noskatījies tās visas spēles, tu sapratīsi, kas kurš ir šobrīd. Nu, grupa turnīrā, jebkas var notikt. Grupa turnīrā Argentīna var palikt ārpusē, jā, Brazīlija var palikt ārpusē, tīri tikai tāpēc, ka tās ir trīs spēles, kur tu neko nezini, kā kura komanda reaģēs. Ne, nu redzēsim, kas kur saskriesies, kurā ar pierēm, jā, kuras komandas, nu, ar kuras saskriesies. Nu, zin kā, jo tieši tas var notikt, jā, Argentīna pēkšņi paliek otrajā vietā grupā. Arī viss maisās, samaisās. Un tad uzreiz viņiem, piņasim, ir astotdaļfināls ar to pašu Franciju. Jā, nu, tā kā bija. Tā bija. Vai ceturtdaļfināls, kad bija Krievijā, viņiem bija tā kaut kas. Nu, tas viņi ātri tikās. Jā, nu, padomā, astotdaļfinālā var sanākt Nīderlanda Anglija. Jā. Nu, tas arī tāds mačs uzreiz pašā sākumā. Jā. Nu, tā kā, nu, tas ir interesants. Ok, pārējiem pie spēlētājiem. Jā, vispirms pie labākiem vārtu guvējiem. Jā. Nu, te Harry Kane'am ir vislabākais koeficients. Nu, Mbappé, Neymaram skaidrs, Benzema, Messi, Ronaldo, neskapēc ir iedots, Jesus vai kā viņi savus Brazīliem, nu, tur jau pa 26 un Depay, tā tālāk. Lukaku, varbūt viņš būtu daudz augstāk, ja viņam tā sezona būtu labāka un tā. Bet, nu, ir, piemēram, tas pats Vinicius Juniors no Real, tas tam... Jā, bet, nu, viņš jau nav, viņš nekā, viņš tas nav... Tas pats Lautaro Martinez, kurš ir, kur Messi varētu barot, un viņš varētu sist gols, jā. Ja. Tur ir tā lieta, es tieši kā skatīties netik daudz... Uz kur koeficentu liktu? Es skatītos uz Jesus, es skatītos uz Martinezu, es skatītos uz Richarlisonu, jā, uz tādiem. Tas, kad, jā, favorīti ir tur Neymars Messi, jā, un tamlīdzīgi, bet ja mēs runājam par to, nu kur viņam varētu... piespēlētāji vairāk, nu labi, Pendels viņš sitīs. Viņš sitīs, un nav jau tā, kad Messi, ja, kad viņš to no 15 metriem, ja, no, nevar ielikt naglu devīt, nekā viens no šitas pēdējiem goliem, kas viņam tikko te bija par Paris Saint-Germain sastāvā, to ļoti labi parādi, ja. Viņam daudz nevajag, ja, viņam iedodas, ka viņš arī var saņemt skaistu piespēli, no vienkārši iedzīt naglu perfekti un arī vienīti no centra aiziet un apspēlēt visus pēc kārtas, ja. Tad uz to viņš ir spējīgs. Tā kā pietiek, nu, ir tas uzbrukuma potenciāls, jo, nu, Brazīlija, kad tur izliks priekšā Neymaru, Jesusu, Richarlisonu, tad vēl ir Pedro, kurš, jā, nu... Vēl Vinicius. Nu, viņš nav tik daudz tas uzbrukuma, viņš ir vidējā līnija, jā, līdz ar to tur grūtāk pie tiem vārtiem tikt, bet tas, ko Brazīlija var uzlikt laukumā, un kas tur var nākt ārā, mēs vienkārši nevaram iedomāties, kad vai es būšu pārsteigts, ja mēs redzēsim kaut kādas 11 golus grupu turnīrā vien no viņiem, nē, es nebūšu pārsteigts, ja, un kā tur tie vārti var sadalīties, ja, ja man tā prasa, es drīzāk meklētu, jā, kādu no Brazīļiem,
tīri tikai tāpēc, bet tāpēc viņi sadalīsies tie goli. Viņi var sadalīties, bet saprot, viņu grupa ir viņiem pateicīga. Nu, jā, daudz sistiekšā. Viņiem ir pateicīga, tāpēc, ka citās grupās tur kaut kas vēl kaut ko un tamlīdzīgi, jo mēs zinām, ka tā pati Meksika, Polija par to pašu Argentīnu, jā, tur būs... Da Lewandowski arī var 3 siesist un nu, 3-4 zaudēt. Nu, nu pieņemsim. Jā, bet viņam var nepietikt vienkārši, kas tad bija spēles nepietikt spēles, jā, jo... Tāpēc arī, nu ko, ejam paši pēdējo labākais futbolists, jā, varbūt parādīs mums, kā MVP tiek vispār dalīts, nu šeit ir koeficients, jā, bet pirms to koeficientu uzliec vēsturiski apskaties 18. Gada līdz 2002. Gadam, praktiski, nu, pat ne 2000 līdz 94. Gadam pēdējo reizi uzvarētājs ir dabūjis MVP. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pēdējās reizes nav dabūjuši neviens MVP. Kā tu to raksturot? Tas to, nav basketbols, Zidans, tas pat nav hokejs, tas Zidans, ir putt. Par to, ka viņš izslēdz, čali? Nu, es tev saku, tu man lūdzu nokomentē, kā vispār var MVP nokomentēt? Nē, nu tas ir... Tu Messi bez variantiem, ja viņš tiks finālā. Viņam tāpat iedos. Nē, nu tas nu, nenozīmē. Kā, pasties, nu kā? Nē, mēs jau runājam, nu tas jau tas nenozīmē, ka tev ir jāiedod tīrdeļ tā, nu. Ir skaidrs, ka uzvarētājs, šīs balss uzvarētājs nāks no fināla. Tas ir skaidrs. Bet ja tu, ja mēs tās... Nu, bet nav, Modrič tak nebija finālā, nebija. Nē, kā nebija, viņi zaudēja Francijai finālā. Ah, sorry, es domāju, ka Messi, trešo, bet... Tieši tā, Messi zaudēja. Pa Forlan, es domāju, Forlans bija nu, pa trešo vietu cīnies. Bet tajā gadā, nu, viņš bija vienkārši fenomenāls. Nu, jā, bet pa trešo vietu pat dod. Bet, nē, ja mēs, es saku, nav tā, ka tu varētu domāt, ka kāds te nav pelnījis, jā, jo 90. Nu, kā mēs tev runājam, 90. Gads ir pirmais pasaules kurs, ko es reāli atceros, jā. Pats Skilači... Nu, bet Skilači arī neuzvar, viņš arī bija trešā vietā. Viņš bija trešais, bet viņš... Bet tas ir spēlētājs, kur tu tiešām vari nodefinēt, ka viņš bija izcils. Bet tu iedomājies, NBA spēlē fināls un iedod pusfinālistam, iedod... nu, bet tev ir, bet, zin kā, starpība tajā, ka tām visām komandām, kas ir pusfinālā, viņām ir vienāds spēļu skaits kopumā. Jā? Nu, kā rezultāt... Tāpēc, kā ir pa trešo spēli. Jā, jā bet līdz ar to tev ir iespēja redzēt, tev ir iespēja, tad tas spēļu apjoms ir vienāds. Viņš arī nav tik liels, lai pēkšņi kāds izteiktāk izceltos un teikt, ka... Un starpīgi tajā, futbols ir 11 spēlētāju spēle, jā. Nu, principā 7 spēles ir katram. Jā, nu, bet futbols ir 11 spēlētāju spēle laukumā atšķirībā no basketbola, kur tev ir izteikti viens čals, kurš to visu dara, jā. Tāpēc, kā mēs jau varētu runāt, kad tajā pašā 10. Gadā Spānija vinnēja Nīderlandi, jā, finālā. Un, bet tu varēji nodefinēt, A kuram no spāņiem tur iedot? Viņi visi bija, tā bija tā kā komanda. Nīderlandē tā bija arī tā kā komanda, tāpēc, ka visi bija plus minus viena. Neviens neizcēlās. Tāpēc, īpaši, jā. Neviens izteikti neizcēlās. Un te var būt... Nu, tagad pārliekam uz šodienas prognozēm. Kurš te būtu visvairāk? De Bruyne, ja viņš tiek pusfinālā, ja? Ja viņš tiek... No, tikai es... vien. Nu, manuprāt, nu, starp Neymaru un Messi cīņa būs. Nu, manuprāt, jā, ja viņi būs. Nu, Harry Kane'am, nu, viņš atkarīgs arī vai tiks vai netiks. Ja viņš 5-6 gols iesitīs, tad varbūt arī tiks, jā. Nu, nezinu, no apakšā gala ir kāds, kas var vēl tikt? Nu, izskatās, ka nē, jā. Nu, tas, kas nu, no apakšējā gala, nu, pirmkārt, no Anglijas man ir grūti kādu ierādzīt, tāpēc, ka viņiem ir tas stāsts tā ir Cristiano komanda. Cristiano Ronaldo ir cerības? Nu, tas ir tā. Te ir, zin kā, tas, ka, ja viņš tiešām ir... atsēdināts uz beņķi tīri dēļ tā, ka mums tev ir jāparāda, kāds es esmu mecis tīri menedžerim, ja? Un viņš vienkārši iziet laukumā ar, nu, kā saka, ar domu parādīt visai pasaulē, ka es esmu LR ratā jau projām Cristiano Ronaldo, ja? Viņš, nu, tas, ko mēs esam redzējuši līdz šim, nu, viņš var to izdarīt, nu, viņš var to parādīt, ja? Vai viņam var iestāties, nu, tēva laiks, jā, nu, savā būtībā. Nu, protams, ka var, jā. Es pie sevis smējos. Es neticu. Nē, es neticu, ka viņš... MVP dabūs. Es neticu, protams. Nu, tas ir tā, vai es gribētu redzēt... Nē, mēs visi gribētu redzēt labas atvaras. Kā, gan Messi, gan Ronaldo. Mēs gribam redzēt izcilību vienmēr, vai ne? Tas tā kā es smējos. Tiek runāts par to, ka Messi nākamā sezonā varētu pāriet uz Inter Miami, jā. Nē, viņš drīzāk
Barcelonu, man liekas, ka viņš ir atteicis, ja, vai kā tur iet. Nu, nezinu, nav svarīgi. Ja viņš izvēlētos, kā es smejos, ja ir viens cilvēks pasaulē, kurš varētu dabūt vienā komandā spēlēt Ronaldo un Messi kopā, tad tas ir izlaki, Inter Miran. Tad tas ir Beckhams. Tad tas ir Beckhams, kurš to varētu dabūt gatavu, ja. Un viss tikai... tad neviens Eiropa nestīsies, skatīsies, kas būs Inter Miami. Skatītos Inter Miami. Es skatītos. Tu skatītos, tāpēc ka tu gribētu redzēt, kā šie divi kosmonauti spēlē kopā. Un Suarez trešais būs. Nu, kā tu vēl? Tad viņš tur arī atbraukt. Tā kā tad es domāju, Amerika... Pēkšņi Inter Miami tur saskrītos tik daudz spēlētāju, kas būtu gatavs spēlēt, ka maz nelikties. Bet tas, tā, tas ir aizējot. Es gribu redzēt, protams, izcilību. Es gribu redzēt Neymaru viņa topā formā. Es gribu redzēt Bapē izcilā formā. Es gribu redzēt Ronaldo izcilā formā. Es gribu redzēt Messi izcilā. Ja? Skaidrs tad. Un, protams, tu gribi redzēt, es gribu redzēt, lai Beļģija spēlē tādā līmenī, kā viņi var, un viņiem nav kaut kādas traumas, kas iegriež kaut kādās vissvarīgākajā brīdī. Jā, bet viņiem, man liekas, zelta laiks ir garām. Jo viņiem tie spēlētāji, tie, kas bija nu, topā, bija, vajadzēja viņiem izšaut tieši nu, zini, Maskavā. Kā... Nu, Maskavā viņiem bija tas pīķis. Tagad jau tas pīķis iet uz leju, nu, manuprāt. Zini kā... De Bruyne, jā, bet komanda, pārējos. Komanda, kurai šobrīd izstāsts kā pīķis, tā ir viena, tā ir Brazīlija. Tā ir Brazīlija. Tā ir Brazīlija. Viņiem ir pīķis, jā, tāpēc, ka tur ir viss, tāpēc, ka viens ir Neymars jau projām ir tur, kur viņš ir, jā, bet Tur starp, ir vesels bars. Tur vienkārši visi citi aizviet. Ir vienkārši savilkušies tik ļoti uz augšu, jā, kad, nu, tu skaties to sastāvu, nu, tur nav... Tur nevar iebāst pirkstu un pateikt, ja citus gadus tu domāji, ā, vārdsargs ir vājā es līnija. Es domāju, ka viņi tā gribētu ar Vāciju tikties un 3-0 vinnēt. 7-1. 7-1 gribētu vinnēt noteikti okay, Vāciju. Ok, skatītāji, liels paldies, ka jūs, kas saka, sekojat mums. Veseli mēnesies futbola čempionāts un mēs sekosim, mēs raizīsim watching parties. Bet nākušā tikšanās man ar bookmaker jau būs tad, kad veidosim bracket, un tad jau būs pavisam interesanti. Bet arī pildiet jūs visādas brackets, jo tagad var arī būt visādi brīnumi. Ja? Un tāpēc... Jo kurš gan varēja prognozēt, ka pasaules kausa būs Katarā un būs decembrī? Mēs jau tur runājam, būs atsevišķi tēma, kas notiek ar FIBS noslēpumiem, bet tas jau citreiz. Mēs gribētu to kaut ko skaistāk parunāties. Tā kā, Arvīd, paldies, kā atnāc, sekosim līdz. Un es gaidu, kad man paberzēšu, ka es tev varēšu atkal, kā teikt. Jā. Jā, mēs punktus neskaitīsim šodien. Man komanda, tavu komanda, tas nebūtu interesanti. Es jau atkal gaidu, ka mēs kāds ir noprognozējis, kurš tu vinnēs to pasaules kausu šogad un trešo reizi pēc kārtas un pilnīgi precīzi. Nu, trešo reizi nebūs. Paldies, ka skatījāties. Uz redzēšanos. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Savarbībā ar William Hill.